Re! Viss ēters ir te! Jau pirmajās kara dienās aktieri un režisori neslēpa savu sašutumu par Krievijas rīcību pret Ukrainu. Mani, protams, līdz asarām aizkustina tas, kas notiek Ukrainā. Es nevaru mierīgi tanī skatīties, klausīties. Es to gribētu kā tādu, sev kā tādu teicienu paņemt, kāda bija saruna starp robežsargiem uz Čūsku salas. Viņš atbildēja tādiem vārdiem. Pašautina, ruskī karabļi. Tas kaut kas ļoti līdzīgs 20. Gadu beigām, kas notiek Vācijā. Un paši krievi saka, ka tas ir ļoti līdzīgs radošā inteliģenta, kas pie viņiem šobrīd notiek. Jo 20 gadu garumā viņi ir vienkārši potēts šis nacionālisms, šī varenība, viss tas tiek darīts, un viņi ir zombēti. Šī tauta ir zombēta. Skanot Ukrainas himnai pie Eduarda Smiļģa teātra muzeja uzvilkts Ukrainas karogs. Latvijas teātra darbinieku savienība iestājas pret karu un nākam pirmdien 2017. Ar teātra ļaužu līdzdalību rīkos protesta akciju iepratim Krievijas vēstniecībai. Mums ir jāpieņem pilnīgi cita realitāte dzīvē. Realitāte, kura nebeigsies no vairākiem faktoriem. Pirmkārt, mums nekad nebūs vairs tādas attiecības ar šo kaimiņu valsti. Mums nekad nevarēs būt vairs tāda sadarbība arī ar tiem cilvēkiem, kuri ir klusējuši šī laikā. Šī ir agresija, šis ir Hitlera un Staļina cienīgs turpinājums, un mēs pret to nevaram būt vienaldzīgi, un mums pret tādiem cilvēkiem, kuri to skaļi nav pateikuši, nekad vairs nevarēs būt labvēlīga attieksme, jo zināmā mērā arī klusēšana ir pozīcija. Laikā, kad Ojārs Rubens bija Latvijas Nacionālā teātra direktors, krieva režisors Kirils Serebriņikos iestudēja Gogoļa lūgu Mirušās dvēseles, kur skanēja komponista Aleksandra Manotskova mūzika. Viņš bieži uzstājies arī Ukrainā, daudzus gadus sacer dziesmas ar ukraiņu tekstiem un drīzumā plāno koncertus Krievijā, gatavojoties izpildīt dziesmas ukraiņu valodā. Man ir cerība, ja cilvēki atnāks un izdzirdēs dziedājumu ukraiņu valodā koncertā Krievijā, tas viņus ietekmēs, jo jebkura katra propagandas histērija ir oponenta cilvēcīgās sejas atņemšana. Diemžēl ukraiņu kultūrai Krievijas impērija atteikusi tiesības uz eksistēšanu un patstāvību daudz gadu garumā. Tas tiek uzspiests ar valsts kultūru un propagandu, ko es kā mūziķis varu tam likt pretī, tikai rādīt, ka tas tā nav. Karam ne, Anete Lesīte, Igors Stāds, Rolands Veikš, Latvijas televīzija.